Re, viss ēters ir te! Par labu pateicību skolotājs meklē COVID-19 pozitīvos, lai varētu saslimt. Šāds kodolīgs sludinājums avīzē Bauskas dzīve šonedēļ saviļņoja sociālos tīklus. Vai tas pat tiešām domāts nopietni, kādēļ skolotājs labprātāk izvēlas slimību nevis vakcīnu un kāda atbildība draud par šādu apzinātu vīrusu izplatīšanu, skaidroja kolēģis Ģirts Zvirbulis. Arī 21. Gadsimtā drukātajā presē var atrast dažādas interesantas pērles, ir sevišķi jau sludinājuma lapās. Lūk, šīs nedēļas Bauskas dzīvē. Kāds tirgo lielopus, kāds vēlas pirkt malku, bet grupiņa skolotāji par labu pateicību meklē COVID-19 pozitīvos cilvēkus, lai varētu saslimt. Panorāmā izdevās sazināties ar sludinājuma autori, uzdevāmies par slimnieku, kurš varētu par maksu aplipināt citus. Skolotāji, kur stādījās priekšā tikai kā Iveta, ir gatavi tikties pēc iespējas ātrāk. Mēs tiksimies un tad sarunāsim, sākumā parādīsiet dokumentu un parādīsiet, ka jūs esat pozitīvs, un tad runāsim tālāk. Bet nu, tur kaut kādas, es domāju, kaut kādas 100 eiro vajadzēs. Nē, tur nav runa par naudu. Naudu mēs sarunāsim, jā, tur viss būs kārtībā. Galvenais man tiešām jāredz jums, lai es runāju tiešām ar cilvēku, kurš ir pozitīvs, lai nav, kad ir negatīvs. Jā, nu, ne, visi dokumenti ir. Lai, jo man kolēģi ar meklē, mēs esam vairāki, kas meklē, nu, mēs esam skolotāji, jā, kas ir bariņš, kas nevakcinējās un kuriem, kā jūs ziniet, 15. novembrī paliksim bez darba. Meklējam un, ja kādam varbūt, teiksim, sanāk, padalīsimies. Nu, atskot, mēs esam vairāk, mēs neesam viena skolotāja. Es vienīgi saku, tad nekāda patīkamā jau tā pārslimošana arī nav, jūs to reiķināt. Nē, nu to mēs zinām, bet mums ir imunitāte visiem kārtībā, un es domāju, ka mums tā pārslimošana būs pavisam viegli, mums nebūs tur. Nu, katrā ziņā mēs nebaidamies no pārslimošanas, mēs baidamies no nepierādītas vakcīnas, kas nav vispār kārtīgi izpētītas. Mēs no tā baidamies. Ja mēs nezinām, kas notiks pēc 5-10 gadu, kāda mutācija sāksies no tās vakcīnas. Kad vēlāk atzīstos, ka patiesībā neesmu COVID-19 slimnieks, bet gan žurnālists, kundze nemaz neapjūk. Arī par izjukušo darījumu viņi neuztraucas, jo atsaucību sludinājumu esot milzīga. Iveta neuzskata, ka šāda rīcība būtu skolotājs necienīga. Sieviete nemaz neslēpja, ka pirms tam mēģinājusi iegādāties viltus vakcinācijas certifikātu, bet tas neesot izdevies, tādēļ tagad ķērusies pie plāna B. Sievietei ir 53 gadi, no kuriem 32 viņa nostrādājusi skolā un citu darbu meklēt nevēlas. Baušķiniece strādājot vairākās Rīgas mācību iestādēs, bet šobrīd noformējusi slimības lapu. No skolas vadības savus plānus apzināt inficēties viņa slēpjot. Ģirts Zvirbulis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.